Pirms, pāris minūtēm pirms reklāmas pastāstījām par to, kā mēs paši izmēģinām kaut ko, kas mums šķita gan ekstrēmi, lai gan īstenībā to nodarbojas ļoti daudz cilvēku veiks, ja veikbords. Taču ir arī tādas pa īstam ekstrēmas disciplīnas, un tās vienu vietu saved kāds festivāls, kur nosaukums ir Ghetto Games Festival, jeb GG Fest. Tas būs Ventspilī, pavisam drīz, un par to arī. Šajā nedēļas nogalē, un tas tiešām ir liels pasākums. Man arī daži ekstrēmo sporta veidu cienītāji ir labos draugos, un es zinu, ka viņi jau gatavojas tur brauks no dažādām malām un pasaules. Bet Ramoni, mūsu kolēģi Ramoni Salmiņa Tūdaļa, jau, kur atrodas tepat mūsu Daugavas malā, Tūdaļ arī vairāk izstāstīs par Ghetto Games. Labrīt, Ramon! Sveiki, kolēģi! Sveiki arī skatītāji! Jā, tik tiešām atrodos tepat Daugavmalā, bet pie manis ir ieradušies vairāk vies. Un, kā pirmajam jautāšu Ghetto Games festivāla dibinātājam Raimondam Elbakjanam. Labrīt, Raimond! Labrīt visiem! Saka, Raimond, kas tad gaidāms ir Ventspilī un kā tad viss tas notiks? Nu, ir beidzot pienākusi tā nedēļa, kad nogalē notiks Ghetto Games festivāls Ventspilī, tad ekstrēmākais ģimeņu festivāls, tā gribētos teikt, Latvijā un iespējams arī Austrumē Eiropā. Tāpēc šeit man ir paņēmušies līdzi draugi, kuri tad arī ir gan organizatori, gan arī paši daļa kā dalībnieki. Tā kā es droši vien pieteikšu uzreiz streetbike freestyle. Didzis Grunduls, kurš arī parādīs mums nu, tā ieskatiņu, kas vispār ir tāds streetbike freestyle. Jā, tātad es pastāstīšu sīkumu. Tātad sestdien norisināsies streetbike freestyle sacensības uz Lielā prospekta visu dienas garumā. Un tad vēl ir Toms Siliņš šodien arī atbraucis kopā mums. Viņš arī galvenais organizators tieši ekstrēmajā daļā. Notiks gan BMX street daļa, gan arī tāpat tās parks, bet varbūt par to varētu sīkāk Toms izstāstīt. Jā, Tom, nāc, pastāst, redzējam, ka tu baigos triks, mums te jau rāda pašā rīta agrumā, pastāst vairāk, kas tad notiks Ventspilī. Mazliet aizvelsies, bet nu mēģini. Ventspilī jau tāda sīkuma viena, ziniet, lielākais jau, kas mums šorīt Zaķsalā. Toms Siliņš ir ar biedriem saticies un pirmo reizi laikam pa divām nedēļām ticis uzkāpt uz velospēdu. Iemesls nav mazsvarīgs, tiešām tas Ventspils festivāls. Pamatīgi gatavojamies, pasākums būs. Nu, kā jau var visu to zināms, jo vairāk to darbu ieliec, jo tad ražanāks tas viss notikums. Nu, šajā gadījumā darbs ir ielikts pamatīgs, būs ļoti, ļoti nopietnas sacensības skateboardā, inline skrituļu slidošanā un BMX freestylā trīs disciplīnās. Gaisa jāielāk. BMX freestylā tātad, nu, tā kā man tuvākā sirds lieta, tur... Dirt sacensības piekdienas vakarā ļoti iespaidīgi akrobātiski manevri pa zemes tramplīniem, tā visvienkāršāk izsakoties. Nākamajā dienā turpinām ar kaut ko līdzīgu, varbūt, kas mums te ir fonā redzams, tikai mazliet jautrāk. Tātad strīt sacensības ar ļoti plašu klāstu ārzemju dalībnieku cilvēki, kuri no Amerikas pataisno lido, no X-Games sacensībām pataisno tagad lido pie mums šeit uz Latviju, lai nu, satiktos ar vietējiem. Un tad parādīt tādu kārtīgu klasi. Un vakara Rozīnīte, BMX parka sacensības, arī tie paši X-Games medaļisti. Būs jautri, nav ko te vairs piebilst. Cik daudz dalībnieki ir gaidāmi, ka piedalīsies sacensībās? Kopumā ņemot inline skrituļu slidošanu ar BMX freestyle un skateboardu, 100 līdz 120 starptautiski profesionāļi. Labi, paldies. Pajautāšu arī Didzim vēl. Didzi, kā tad tu mums ļoti iespaidīgus trikus rādīji? Nu, man pat mazliet sametās baili, kā tad ir, vispār kā tas ir iespējams patiesībā? Nu, patiesībā tas nav nemaz tik grūti, kā izskatās normāls, vienkārši jākāpjas moču un jātrenējās daudz. Cik daudz tādi, kā tu būsi Ventspilī? Ventspilī būs vairāk kā 20 starptautiski dalībnieki, būs arī pasaules čempions Mike Jensens un pasaules agresīvākais braucējs Jona Vatanen. Labi, paldies, tad lai izdodās, un vēl mēs dodamies pajautāt Normundam Barinovam, Latvijas SUP asociācijas prezidentam, Latvijas SUP čempionāta organizators Ventspilī. Jūs esat, kur tad suposiet Ventspilī? Ventā, protams. Pagājušajā gadā mums bija arī jūrā, bet šogad mēs visu distanci liksim Ventā.
tas būs airēšanas bāze Dampeļi. Tas būs netālu no visiem galvenajiem notikumiem, kas būs uz sauszemes. Mums būs arī daudz dalībnieku šogad, un pirmo reizi būs arī dalībnieki no Krievijas. Nu, igauņi un lietuvieši kā vienmēr, ja, bet šogad pirmo reizi būs Krievijas dalībnieki, kad trīs gabalu atbrauks labi ērētāji. Lūk, un kā vienmēr mums būs trīs disciplīnas, kas ir starptautiskas disciplīnas, tās ir sprints, tehniskā distance un garais airējiens divas dienas. Ja, pirmā diena būs tāda stipri interesantāka, būs sprints un tehniskā, kas ir tajā tuvākajā pāredzamē ekvatorijā. Svētdien garā distance, tas ir tāds vairāk profesionāļiem, tas ir 7 km uz vienu pusi un 7 atpakaļ. Tā kā tā tas apmēram notiks mums. Protams, būs arī sestdienas vakarā visādas atrakcijas, ko mēs tur paši rīkosim. Tas ir stāvies tādas mini sacensībiņas, kā stāviešana uz galvas, uz dēļa, ja tur balansbordu sacensības krastā. Ja, nu, tādas atrakcijas, kas arī var būt kādu ieinteresēt un var arī piedalīties, protams, cilvēki no malas. Mm-hmm. Daudz cilvēki ir tādi, kas prot stāvēt uz galvas, uz dēļa. Paskatīsimies. Tāds, ka, jā, arvien vairāk, protams, jā, jo arvien vairāk cilvēku pievēršās tieši supošanai, ja kā ikdienas tādam borkautiņam, ja, un tiek pirkti dēļi un airēts nomās un tā. Bet uz galvu stāvēt jau arī tieši tāpat, kā teica Dīdzis, ja nav tik sarežģīti vai tikai trenēt. Vai tikai stāvēt, jā. Pats arī protiet stāvēt uz galvas supoju? Protams, jā. Nav mums tāda baiga ekstrēmais tas sporta veids un nav tāda daudz triku, bet nu ir šis tas, ja kā ko var sev, kā var, teiksim, dažādi dot tos treniņus, ja. Tad gaidiet supotājs arī Ventspilī, ja, šajā festivālā? Jā, protams, būs kādi 50 dalībnieki, kas būs arī ar katru gadu arvien vairāk, protams, kļūst viņu, un šogad apmēram mēs gaidām 50 dalībniekus, jā, abās grupās, gan vīrieši, gan sievieši kopā. Labi, brīnišķīgi, paldies. Un vēl Raimondam vārds, ko tad jā. Vēl varbūt, nezinu, novēlēt skatītājiem un teikt, brauciet un jūs gaidīsiet, vai, nu, kādi ceļa vārdi varbūt pirms došanās festivālu? Es visnotaļ jau pieminēju pašā sākumā par tām ģimenēm. Es domāju, tā ir lieliska vieta, kur parādīt saviem bērniem 17 dažādus alternatīvos ekstrēmus sporta veidus. Un tas būs tāds liels, labs iedvesmas avots, es domāju, priekš viņiem. Bet priekš visiem basketbola faniem tad notiks pirmais Latvijā 3-3 basketbola challengers, kur piedalīsies arī trīskārtēji pasaules čempioni Sērbi. Būs četras komandas no Sērbijas, no Slovenijas. Kopā 12 starptautiskās komandas un 3 Latvijas. Tā kā, nu, es domāju, ka šis ir tāds varenākais gads, tā kā dod Dievs laiku, paņemiet visu līdz labu laiku, tātad, lai spīd saule, varbūt bišķiņ karstāks, bet galvenais, lai nav lietus, jo, ja būs lietus, tad būs daudz izmaiņas programmās un tā tālāk, bet, protams, kad pats festivāls notiks neatkarīgi no laikapstākļiem. Tā kā viss aicinam Ventspilī, jau no piekdienas vakara. Jā, nu, man ir informācija, ka Ventspilī lietas nav gaidāms un būtiski nokrišņi, tā kā droši vien, ka būs labs laiks un saulēns, un vēlēšu, lai jums viss izdodas un lai brīnišķīgs festivāls. Paldies tev, Zana. Ramona. Paldies, man sāc Ramona, bet jā, vēlreiz atgādināšu skatītājiem, ka šajā nedēļas nogalē no piekdienas līdz svētdienai Ventspilī norisināsies Ghetto Games festivāls, un uz kuru ir aicināts ik viens interesants un pavisam noteikti. Ja esat Ventspilī vai plānojat doties, tad noteikti apmeklējiet arī šo pasākumu.